Re, viss ēters ir te! Kā rita dzelzceļa projekta Rail Baltica būvniecība un kāpēc projekta īstenošana tik ievērojami kavējas? Atbildes uz šiem jautājumiem no projekta īstenotājiem ziņojumā divu nedēļu laikā cer sagaidīt satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs. Par tikšanās laikā spriesto vairāk stāsta Madara Līdzīte. Tiekoties ar Rail Baltica virzītājiem, esot bijis svarīgi saprast, kādas ir projekta īstenošanas problēmas. Ministrs uzsver, ka projekts piedzīvo ievērojams kavējums. Pie vainas bijis ne tikai COVID-19, Krievijas kardarbība Ukrainā un citi vērā ņemām apsvērumi, bet arī atsevišķas nepilnības projekta vadībā un normatīvajos aktos. Tas ir mūsu paudzes un, es teiktu, visu Baltijas nozīmīgākais infrastruktūras projekts. Ja, un, es teiktu, esošajos apstākļos ir diezgan skaidrs, ka šeit mēs šo projektu neskatāmies kā uz ekonomisku ieguvumu, gan pasažieru pārvadājumu ziņā, gan kravu pārvadājumu ziņā, bet arī drošības jomā. Rail Baltica pārstāvji uzsver, ka apzinās situācijas nopietnību un esot jādara viss, lai 2030. Gadā Baltijas valstu iedzīvotāji varētu ar vilcienu nokļūt Eiropā. Ir skaidrs, ka projektēšana ir ļoti sarežģīta, tāpēc, ka 265 km nevar izprojektēt tāpat kā vienu māju vai vienu kādu kultūras objektu. Tā ir līnija būve, kas šķērso pilnībā visu Latviju. Sākotnējais plāns paredzēja, ka projekts tiks pabeigts 2026. Gadā, bet šobrīd redzams, ka kopumā projekts varētu būt gatavs 2030. Gadā un pirmais savienojums starp Rīgu un Lietuvas robežu 2028. Gadā. Šobrīd notiek vērienīgi būvdarbi Rīgas centrālajā posmā un lidostas Rīga apkaimē, bet šogad ir plāns uzsākt būvdarbus ārpus Rīgas, veidojot savienojumu ar Lietuvu. Madara Līdzīte, Mikola Bastandžijaus, Latvijas televīzija.